Aktrise Raimonda Vazdika, un viņa mums šobrīd pievienojusies arī studijā. Labrīt! Labrīt! Pirms pāris gadiem jau jūs piedalījāties iestudējumā un jau atveidojāt Mirdzu Ķempi. Vai kā atšķirās šie divi iestudējumi? Jā, pirms diviem gadiem šī izrāde ar nosaukumu Īsie zibsniegie mirkļi bija skatāma Nacionālā teātra aktieru zālē, kā režisora Ģirta Šuļa diplomdarbs. Un tagad šī izrāde ir atjaunota, mazliet ar citiem aktieriem spēlē pats režisors un Mirdzas Ķempes vīru Linārdu Naikovski spēlē Andris Bulis. Tātad citi cilvēki piedalās, bet būtībā šī izrāde īpaši nav mainījusies. Tā ir luga, ko ir sarakstījis Vilnis Vējš, tieši man kā aktrisei. Un man ir ārkārtīgi liels gods pietuvoties šai neordinārajai personībai. Mēs apskatām lugā un izrādē viņas pēdējo dzīves posmu, tieši kad viņa bija precējusies ar šo 25 gadus jaunāko Linārdu, par kuru laika biedri spēja atrast visai maz glaimojošus vārdus, ja viņiem likās, ka viņš izmanto dzēnieci, bet tā bija viņas lielā pēdējā mīlestība un varbūt arī zinām traģika caur to. Varbūt tas stāsts nemaz nav jautrāks kā stāsts par Romeo un Džuljetu, jo pirmā un pēdējā mīlestība ir tā vis nozīmīgākā varbūt. Kāda jums ir Mirdzas Ķempe? Man viņa ir ārkārtīgi traka sieviete, kas ir spējusi tiešām savienot nesavienojamo. Viņa ir bijusi lojāla padomju varai, bet tikai tik daudz, lai pat varētu dzīvot tieši tā, kā grib. Viņa tāpat kā daudz tā laika dzēnieki, arī Sudrabkalns un varbūt savulaika Vilis Lācis un Čaks ir rakstījuši pantiņus par padomu dzimteni, bet pašā laikā viņa laulājās katoļu baznīcā, nodarbojās ar misticismu. Vienmēr sakot, viņa bija tāda konformista kā ļoti daudz cilvēku tajā laikā, kas vienkārši darīja zināmas lietas, lai pati dzīvotu kā pati grib. Un ar to viņa ir interesanti. Bet vai, kā jums liekas? Jo Mirdza Ķempe tāda, no malas izskatās pēc tādas dīvainītas. Viņai bijuši gan interesanti ģērbšanās paradumi. Linārds Naikovskis, kurš par viņu bija vairāk nekā 20 gadus jaunāks, esot bijis arī homoseksuāls, tam laikam kaut kas pilnīgi neraksturīgs. Turklāt arī šis stāsts par to, ka viņi kļūs apsēst ar kādu Napoleonu ģenerālu pēc viņa portreta ieraudzīšanas Ermitāžā, pēc tam zagusi kaulus no kapiem. Vai viņi jums, kā jums liekas, vai viņi jums ir dīvaini? Viņi, protams, ir dīvaini, bet mākslinieks īstenībā ar to ir mākslinieks, ka viņš nav īsti normāls. Un tiešām Linārs Naikovskis dzīvoja viņas aizsegā. 72. Pants, kā mēs sakām, bija krimināls sodāms tajā laikā. Un viņas platoniskā iemīlēšanās krievu ģenerāli Jermolovā, kur viņa vienkārši ieraudzīja Ermitāžā gleznā, saprat, ka tas ir viņas vīriešu ideāls, devās uz Orlu, panāca viņa pārabedīšanu. Un pārabedīšanas procesā, kā stāstīja Jānis Peters, viņa ir nozagusi kaulu, ko atvedusi uz Rīgu un glabājusi. Nu, tas viss skan diezgan dīvaini, bet es viņu kā mākslinieci ļoti labi saprotu, nevelti. Viņas mīlestības dzeja arī ir tā būtiskākā un nozīmīgākā. Kā es jau teicu, mēs piedodam Čakam viņa padomu dzeju par to, ka mēs mīlam dziesmas migla asaro lokas un liepas satums. Mēs pieveram acis uz to, ko mēs gribam pievērt un skatāmies to, ko mēs gribam skatīties. Man ļoti žēl, ka Mirdzas Ķempe šobrīd ir izņemta no skolu programmām. Kaut gan, manuprāt, vajag mācīt par šiem te kultūras darbiniekiem, par to, kā viņi dzīvojuši tajā laikā. Vai jūsprāt, teiksim, tieši tas, ko jūs minējāt arī, ka ir viņi izņemti no skolu, tātad obligātās literatūras saraksta, vai tas varētu būt saistīts tieši ar šo padomju demagoģiju un kā jums pašai izdevās šo dzēju, no tā teikt, uzburt priekš sevis? Jā, viņa tiešām ir sodīta par savām padomju laika dzējām. Es domāju, ka tas tiešām tā arī ir. Izrādē mēs dziedam vairāk, es dziedu
viņas mīlestības dzēju un ar to viņa man ir tūna saprotama. Dzēju par dziesmām ir padarījis ļoti interesants autors Edgars Makens, kas savu laiku un varbūt arī šobrīd var darbojas tādā grupā kā Gaujards. Caur tām dziesmām, man liekas, arī atklājās tā viņas neaizsargātība. Liekās, viņa tad liela, traka, vienmēr staigāja sarkanām mētelī, spožās šallēs un ir bijusi arī tik mākslinieciski aizņemta un pārņemta ar sevi, kur ir spējusi pat mēteli uzvilkt ar odaru zāru un iziet ielās. Ja? Man tas viss liekas saprotams. Vai jums pašai nesen iznāca dzēvēļa krēms, vai tas palīdzēja šo dzēnietes stēlu labāk uztvert un uzburt? Jā, man par prieku ir iznācis savu laiku tāds krājums ar nosaukumu Rētas zelts, un, protams, man kā dzēniecei mazliet, es par sevi par dzēnieci īsti neuzskatu. Kaut gan arī ķempe neuzskatīja sevi par labu dzēnieci, par brīnumu man, lai gan viņa audzināja jaunos dzēniekus, viņa bija jauno autoru semināru vadītāji. Un tāpēc man ļoti svarīgi, ka mēs arī spēlējam Benjamiņa namā, kur savulaik bija Rakstnieku savienība, šo izrādi. Un arī šovakar viņi vēl ir apskatīt dažas vietas uz brieža vēl brīvas. Un tur mēs arī spēlēsim rudenī un vasaras beigās, kas vēlās apskatīties. Un es spēšu dalīties šajā brīnišķīgajā notikumā arī dažādos kultūras namos 17. aprīlī Ziemeņblāzmā, 25. aprīlī Katlakauna namā, 27. Slampē, tad 6. maijā Ādažos. Tā kā mēs mēģināsim iziet arī tautās, ne tikai spēlēt šajā brīnišķīgajā vietā Benjamiņa namā. Bet Benjamiņa nams jau arī ir interesants laikam ar to, ka viņš ir tik specifisks, jo tur ķempē apmācīja jaunos. Jā, tieši tā. Viņš ir, man liekas, piesūcies ar dzēnieku, rakstnieku garu, un man ir ārkārtīgi interesanti tur atrasties un sajust visu šo auru. Lielas paldies jums. Paldies par sarunu. Mūsu studijā šorīt bija aktrise Raimonda Vazdika.